sestdiena, bet šobrīd 5 minūtes pār pus astoņiem un skat. Ilzīt. Jā, labrīt, Ilz. Labrīt, kolēģi! Esmu ārā un rīts ir samērā silts, tomēr arī mākoņains un dienas gaitā gan debesis brīžiem skaidrosies, bet īslaicīgu lietu sagaidīsim Latvijas austrumos, bet tas tiešām būs neliels īslaicīgs lietus. Un gaisa temperatūra šodien Latvijā paaugstināsies, tā paaugstināsies līdz plus 10, plus 14 grādiem, silts būs arī Rīgā, gaisa temperatūra sasniegs plus 10, plus 12 grādus un arī Rīgā nokrišņi šodien nav gaidām, bet brīvdienās gan pa kādai lietus pilēja nopilēs, tomēr arī nedēļas nogalē nokrišņi būs pavisam neliela, tādēļ brīvdienas plāniem visticamāk tie netraucēs. Sestdienas nakts būs vēsākā šajā nedēļā, bet gan sestdiena, gan arī svētdiena dienu laikā gaisa temperatūra saglabāsies ļoti līdzīgi, kāda tā ir bijusi arī līdz šim. Šobrīd man tas viss, kolēģi, un vārds atkal jums!